kunces sāpēja. Tev zālītes? Rūktenās. Trīsgadīgās Skārletes diagnoze dzīvi sagriez kājām gaisā – leikēmija. Šī te 9 mēnešu staigāšana tāda ļoti tuvu starp dzīvību un nāvi, tas ir tas, ko tu redzi onkoloģijas nodaļā. Nu, neviens tev nav apsolījis to rītdienu. Tu nezini, vai tu rīt dosies uz darbu, uz dārziņu, vai viss būs tāpat kā bija. 9 mēnešus ilga ķīmijterapija un sen gaidītā ziņa – vēža šūnu nav. Mani 3. Mani sauc Skārlta. Man ir 6. Mani sauc Felicita. Bija tāda diena, ka viņa no rīta ļoti bļāva, tā kā raudāja ļoti. Mēs aizgājām uz dārziņu un pēkšņi noģība. Un tad tētis pazvanīja bērnu slimnīcai, lai viņu aizvedu slimnīcu. Iegājām dārziņā un viņa vienkārši izslēdzās. Tad viņa tā kā pieslēdzās un pagāja apmēram pusminūti. Viņa atkal izslēdzās un jā, tad es domāju, vairs nav ko sauc ātros. Izsaucām ātros, izgājām ārā, tā kā pamērīja asins, to cukuru, ko tur vēl. Un viņa teica, nē, nu brauksim uz vienības gati. Aizbraucām uz vienības gatvē ar, jā, vienkārši noģībšanu, kur teica, nu jā, nu kāds vīrus ir, paskatīsimies. Raimonds zvanīja un teica, Skārlta noģība nāca uz dārziņu. Tā arī aizdevos, aizvedu Felicitu uz viņas dārziņu, tikmēr atbrauc jau ātrā palīdzība. Un viņa jau bija atšķirkusi un nolēma, ka vedīs pārbaudīt vienkārši slimnīcu. Skārlta līdz tam mirklim, kad viņa noģība neslimoja, gandrīz praktiski nemaz. Tomēr tūlīt viņa būs atpakaļ. Gaidīju, skatos, jau 10-11 nav. Ap 12 Raimonds teica, atzved pidžamiņu un viņas mantiņu izstāst, ka mums varbūt atstāste. Nu, es domāju, ka pēc darba aizbraukšu. Visu to paņēmu, devos uz darbu, bet darbā saņēmu zvanu, āti brauc šurp. Nu, es labi iesēdos taksī, ka kaut kas nav labi, jo viņš vairākas reizes bija zvanījis. Bija ļoti laipna uzņemšanā dakteri. Viņa, jā, tiešām ļoti pretīm nākoši. Viņa teica, nāciet te, pasēdiet, paguliet. Tā kā ar jums gribēs parunāt speciālis, un tad es izbaudīšu šo, kā filmās rāda. Tēti, apsēdieties, tā kā, ja, tā, mums ir tā kā aizdomas, ka jūs bērnam ir leikēmija. Es vēl atceros to vārdu leikēmija. Tas ir asins vēzis. Jā, tas ir asins vēzis. Tā kā, jā. Neilgi pēc tam jau viņai lika asins, laikam, pārliešana. Uzreiz tas viss notika. Un visu laiku bija sistēma. Un neko tā īsti nesapratu. Viss tikai nāca, daudz cilvēku nāca pieliktās asinis un teica, ka mums līdz rītam jāpaliek. Tā kā jāpaliek tajā tur uzņemšanā. Mums aizsasīja tāds aizkariņus. Nu, cik mēs Skārlta gulēja gan. Un tā mēs tur nosēdējām un no rīta, agri no rīta mūs ieveda tajā 10. Nodaļā, kas ir onkoloģijas nodaļa, bet es nesapratu, ka tā ir onkoloģijas nodaļa, man liekas, vēl dažas dienas nesapratu. Leikēmija, tas ir tik interesanti, ka šajā laikā tu uzzināji, cik ļoti mēs vienas dienas laikā nomainamies. Cik ļoti mums katram vienas dienas laikā asins sastāvs var samainīties un cik ir savādāks asins sastāvs no rīta un vakarā. Un leikēmija ir tajā gadījumā, kad sāk rasties nevajadzīgas šūnas, kas nedara neko labu. Viņas, jā, tā, teiksim, vienkārši rodās un viņas plūst pa asinsvadiem un nerodās šīs te vajadzīgās šūnas, kas mūs apgādā ar skābekli, kas cīnās ar dažādiem iekaisumiem un tā. Priekš viņas trīs gadiem viņam bija ļoti gari mati, ļoti biezi, ļoti skaisti. Un es par tiem matiem domāju, kā tas būs. Tas bija, man liekas, pirmais, par ko es domāju, tās divas nedēļas. Tagad tie mati noies. Tas bija, jā, par tiem matiem. Es domāju par tādām it kā nebūtiskām lietām. Kamēr tie mati ir, tu vēl saka, tā kā sevi mazliet apmānīt, ka varbūt viņai vēl viss ir kārtībā. Un ka varbūt tas nav tas. Bet, nu, tik līdz tie mati izkrīt, tad jau tu nekā, tad tu vēl vairāk. Vairākas viņa it kā stāstu, tev kritīs, nu viņa, jā, labi, un skatās tālāk, nu, tin labi. Bet tā, ka viņa paņēma savu kaudzīti un saprata, nu, ka jau, nu, jo gari mati jau izstāsts savādāk nekā īsi krīt.
tur pilnu savu, un tad viņa teica, pasaka, lai viņa nekrīt. Es saku, es nevaru viņam pateikt, bet man ļoti paveicās. Dienu pēc tam, kad tas sāka notikt, iebrauc Raimonds, mans vīrs. Un viņš tika ļoti labi ar to galā. Viņš pateica, tā būs tava jaunā frizūra, tu esi skaista. Un viņa teica, nu jā, es esmu tagad tā kā pārējie. Jā, Sabīne bija visgrūtāk, jo Skārlitei varēja aizvest burgerīti, un Sabīnei, protams, bija tas laiks, ka viņai jā, pat arī ēst negribējās. Tā kā, bet nu, mēs bija jūtami tie momenti, kad bija vienkārši jāmainās arī Sabīnei, kad savas veselības problēmas uznāca no tiem visiem stresiem. Jā, nu, tur vienkārši jāiet un jāmainās, un tas ir varbūt tā viena lieta. Un otra lieta, kad nu, mums vairāk vai mazāk bija sadalīta, kad tas... Sabīnes darbs ir slimnīcā, bet nu, liels laiks arī ārpus slimnīcas, tad es varbūt vairāk šeit braukšanu uz analīzēm, kaut kādas papildus dakteri vai aiziet kaut ko ēst nopirkt, tā, lai tā mājas dzīve ir tāda mierīgāka. Viņa neko daudz nejautāja. Viņa visu šo gadu domāja, ka viņa ārstē vēdera sāpes. Un ka visi pārējie arī ārstē to pašu. Ka visi tie bērni, kas tur ir, viņa ārstē vēderiņu, jo viņai tajā dienā sāpē vēders, kad viņa noģība. Viņa zināja, ka viņa kaut kad brauks mājās. Dažreiz viņa bija neapmierināta. Viņa ir riktīga saunas, riktīga Skārlita. Tā kā, bet viņa darīja visu, kas jādara. Viņa dzēra zāles, viņa mazgā rokas 10-20 reizes dienā un atgādināja man, ka man tas ir jādara. Viņa lika masku, viņa pamācīja kādu citu, kas ir jādara, jo redzēja, ka kaut kas nav pareizi. Viņa pati trijos gados varēja nomazgāties ar visiem saviem vadiem. Mums bija jādzer zāles, gan caur muti, gan arī laida vēnā. Katru rītu 6:00 tev ir analīzes, tad vēl ir kaut kāds papildus analīzes. Un tad ir visu laiku sistēmas. Tev pieliek tādu vadiņu, ieliek portiņu, un tad tek tāds šķidrumiņš. Viņa tā, nu, sarkans, dzeltens, vēl kaut kādas dažādās krāsās tās ķīmijas ir caur muti dzeramā. Tev nāk dakteris, ja vien tev kaut kas iesāpās, vienalga pirkstiņš, papēdis acis, tev tu esi 15 minūšu laikā pie attiecīgā speciālista. Skārtē tas patika, jo tad viņi varēja tikt ārā no nodaļas, ko mēs praktiski nevarējām izdarīt citā brīdī. Un tikt kaut kur citu tā paskatīt, kas cilvēks, cits dakterīts. Tas viņam patika. Principā tās dienas vienādas, vienīgais, kas mainās, vai tu varēsi iziet no palātas ārā, jo, ja tev ir ļoti zemes analīzes, tu atrodies palātā, varbūt pat ar masku, ar savu bērnu blakus. Ja tev atļauj ārā iziet, tad tu slaimīgs, tad tu var iziet ārā. Tad bija nākošais posms, kad es biju Skārlitu tajā momentā, kad viņai šausmīgi gribas ēst. Jā, tad ir šis visi smējās par to, ka jā, es biju sastāstījis to, ka ir aizslēgta nodaļas virtuvīte. Nu, kas vienmēr ir vaļā, kur var iet produktu tā kā dabūt. Un tas viņai sastāstīja, ka tas ir aizslēgts, jo bija pilnīgi redzams, ka zāles strādāja uz smadzenēm. Un smadzenes visu laiku saka, ka vajag ēst, bet kuņģī jau nav vairs vietas. Tu pilnīgi redzi, kā tas ēdienas nāk te ārā. Tā kā. Bet un viņa saka, ka es vēl gribēju, tas teica, ka nē, virtuvīte ir aizslēgta un vairs neko nevar dabūt. Mēs devāmies uz to kapeliņu nekā uz vietu, kur lūgt, bet kur mēs varējām būt divatā. Mēs zinām, ka neiebrauks spiedientas aparātiņš, neienāks dakteris vai neienāks māsiņa, mēs nedzirdēsim kā kāds blakus vemju vai raudu vai vēl kaut ko. Tur bija klusums. Mēs tur palasījām kaut kādu grāmatu, paspēlējām kādu spēli. Bet nu, tur bija arī, protams, Dievbildī, Dievmāmiņa, dažreiz viņa kaut ko palūdza, lielākoties viņa lūdza māsu, viņa gribēja māsu ļoti. Kad es būšu mājā, un es jau gribu piedot, tad es var biju saraudājusies, piedot, un man ir tik tokiņš, bet viņš ir ļoti cietnums kāds. Es ļoti daudz lūdzu tajā naktī, kad mums vajadzēja būt tām galvenajām analīzēm.
ļoti daudz lūdzu. Man likās, nu, varbūt izlūkšot, bet... Bet neizlūdzos, un tad es nolēmu nelūgt. Jā, es nolēmu nelūgt, bet vienkārši būt blakus manam bērnam, jā. Šodien mums ir sniegs ārā, mēs esam tēti. Man patīk, un es ļoti priecīgi, mums ir ļoti daudz. Nu, mēs netikām ārā, pasotam, nu, 45 dienas mēs netikām ārā vispār ārā, ne mājās, ne vispār ārā. Viņa katru rītu, kad modās, prasīja, vai šodien es iešu uz dārziņu. Kad divus mēnešus viņai teica, ka nē, tu neies, viņa pārstāja kādā brīdī to prasīja. Bet māsu gan viņa vienmēr prasīja un gaidīja caur logu. Visi braucam uz pamātu pa logu. Nezinu, draugi, māsa, tētis. Ja mums paveicās un istabīgi bija uz laukumiņu pusi, vienkārši aiz vārtiņiem visi varētu. Kaimiņi, visi. Paldies kaimiņiem, draugiem, paziņām, kas vienkārši dažkārt ienesi paēst. Kas uztaisīja, palīdzēja vecākai meitai uztaisīt matus, teiksim, tad, kad bija baleta nometne, izmazgāt veļu, jo kaut kādas tādas lietas tev liekas, ka tev pašam vairs tā kā nav tam laika un negribas darīt. Un jā, plus vēl labās domas lūkšanas, tas ir tas, kas palīdz no malas, jo nu, šajā gadījumā jau... Skārlets organisms bija tas, kurš darīja cīnījās un kurā tika laist iekšā ķīmija, dažādas zāles, kura vēma, kurā nevarēja pagulēt naktīs no sāpēm, no visādām tādām lietām. Tu varēji būt vienkārši blakus un turēt roku. Pēc tam atnāc mājās izgulies, ja, bet ja tajā brīdī kāds tev ir uztaisījis ēst vai izvedis māsu, teiksim, pastaigāties, tas bija tāds liels atbalsts. Ja. Tās ir tās galvenās lietas, kas šādās lietās var palīdzēt. Es domāju, viņi visstiprākā no mums visiem. Un, nu, brīžiem bija tā, ka viņi atbalsta mani, nevis es viņu. Es domāju, arī daktari ļoti labi to redzēja. Šie 9 mēneši man parādīja to, cik ļoti mēs esam iemācījušies cilvēku pārtaisīt. Cik ļoti mēs mākam, tas ir dažādi veidi slimības, kas bērnu slimnīcā bija redzams, bet mēs esam iemācījušies organismam, jeb kaulu smadzenēm precīzāk, atkal iemācīt pareizi veidot tās šūnas, tā kā tas cilvēkam ir vajadzīgs dzīvošanai. Un šīs te vēža šūnas rašanos, to procesu mēs esam iemācījušies iekapsulēt un cerams uz neatgriešanos vai vismaz kā zinātnieki saka, ka tas ir pētījumi nu, vismaz 70 gadiem tā kā, jā, tur iekapsulēt un pazust. Principā, jo to nevar izārstēt. Tas ir apstādināts, kā pat teikt. Tev jau tā arī pasaka, varbūt tas var atgriezties. Mēs to nevaram zināt. Mums šobrīd ir tā, ka mums ir uzturošā terapija vēl gadu. Tas ir kaut kas nesen. Tajā dienā, kad mēs izrakstījāmies, izrakstījās arī vēl viena meitenīte, arī ar leikēmiju. Un tas zvaniņš, ko mēs zvanījām, bija pirmo reizi, es saprotu, izzvana to savu aiziešanu un atvedās no nodaļas. Jā. Šī tad 9 mēnešu staigāšana tāda ļoti tuvu starp dzīvību un nāvi, tas ir tas, ko tu redzi onkoloģijas nodaļā. Jā. Vienu vecāki mūsu laikā tā kā arī zaudēja bērnu, tā kā, un tas ir tāda lieta, ko tu mazliet tu vienkārši pieņem šo te, ka nāve nav, tas nav vecu cilvēku vai kaut kāda cita cilvēka tā kā lieta, bet tas var būt jebkuram. Jā. Nu, neviens tev nav apsolījis to rītdienu. Tu nezini, vai tu rīt dosies uz darbu, uz dārziņu, vai viss būs tāpat, kā bija. Un mēs arī domājām, ka tūlīt brauks mājās, gaidīju mājās, bet izrādās vajadzēs palikt pa nakti, bet nevis pa nakti, bet uz gadu. Vēzis ir vēzis, viņa šobrīd ārstējuma slimība. Par to ir jārunā. Tā kā, jā, mēs redzējām arī nodaļā tos vecākus, kas uzreiz ieraujās un negrib ne filmēties, ne runāt, ne ko tur noslēpties, tā kā, jo ir sērošanas posms, bet jā, nu, šobrīd mums ir tas spēks runāt un jāsniegt atbalstu citiem.